Viena diena, viens mūžs vienā partitūrā. Kantāte Sarkanais vilciens pirmo reizi izskanēja 2005. Gadā. Tāpat kā toreiz arī tagad koncertā dziedās solisti Ieva Akuratere un Ivars Cinkus, Rīgas Doma kora skolas meitiņu koris Tiāra, sieviešu kori Dzintars un Rasa spēlēs roku grupu Pērkons un kameroorķestris. Šis darbs ir trāpīts pilnīgi desmitniekā, kurš aizskar visu emociju spektru, kas attiecas uz mūsu līdzļaudīm, kuri cieta no tā, par ko ir šis darbs, par izvešanu, par badu, par sāpēm, par ģimenes izjaukšanu, par visu, kas nav mīlestība. Dirģentā Aira Birziņa atceras, pēc pirmā skaņojuma nav spējusi aiziet mājās, vairākas stundas sēdējusi klusā koncertzālē, lai klusībā vēlreiz izdzīvotu savas ģimenes un visas tautas vēsturi, kas tik precīzi izteikta nošu rakstā. Es domāju vienmēr par savu vecmāmiņu un krustmāti attiecībā uz šiem notikumiem. Un tagad es domāju arī par Juri Kulakovu, tāpēc tā dzeja, tā poēma, ko Pēters Aigars ir uzrakstījis, tik ārkārtīgi dzīvi un spilgti raksturo pasaka tādus mirkļus, kas notika šajā braucienā, šajā vilciena ceļā. Šogad sarkanā vilciena atskaņojums nes sev līdzi ne tikai mūsu pašu atmiņas par vecāku un vecvecāku piedzīvotajām šausmām, bet arī kara atbalstis no Ukrainas un neseno komponista aiziešana mūžībā. Šis uzvedums noteikti būs nedaudz atšķirīgs arī, jo pie klavierēm būs nevairs Juris pats, bet cits klavieru partijas un šīs mūzikas viena no ģenerālām līnijām taustiņa instrumentu pamata spēlētājiem. Šoreiz tas būs Jānis. Tas ir Jānis Miltiņš, kuram bija īpaši grūts uzdevums. Juris Kulakovs skaņdarbu partitūras bieži paturēja galvā. Tāpēc Jānim īpaši klavieru partitūra, ko vienmēr spēlēja pats komponists, bija jāatjauno pēc dzirdes un muzikālajiem ierakstiem. Juris Kulakovs kādā intervijā stāstīja, ka pēc šīs kantātes uzrakstīšanas esot saslims, tik spēcīgi un dziļi izdzīvojis deportāciju upuru likteņus, ko ievija mūzikā. Sarkanais vilciens izskanēs svētdien 24. Martā Lielajā ģildē. Anda Boša, Igors Tūns, Latvijas televīzija.